Re! Viss ēters ir te! Mākslas piknikā ļaut skatītājiem vērot, kā top māksla. Tā ir Gleznieču apvienības Viva Loma festivālā. Kamēr mūziķi, ķeramiķi vai radošo darbnīcu vadītāji meklē jaunas idejas, viņas turas pie pamatvērtībām. Svētdienas vakara laikā glezno un ļaut darbu tapšanā piedalīties arī apmeklētājiem. Cik te cilvēki jau ir kaut ko mēģinājuši? Nu, kādi četri jau kaut ko padarīja šeit. Visi strādā manā labā. Kas tad būs autors? Kā te sauc? Nikolās. Jā? Būs Vaismā Nikolās. Un cik tad bieži tu tiec pie mākslinieka darbnīcā, vai ne? Nu tā, ka ienākt un tā, nu, pār plecu, kā teikt, ko tas mākslinieks tur dara ielūrēt. Nu, un tas, man liekas, ļoti piesaista. Tāpat daudzus piesaistīja arī radošā darbība ar iespēju atstāt savu pēdu nospiedumu Lūznavas mūžas parkā pavisam burtiskā nozīmē. Visādi cilvēki mēs nevaram vispār paspēt, pie mums nāk visi. Ģipsis ilgi nevarēs nostāvēt, bet gadus četrus viņš var pastāvēt. Roidosies, protams, faktūra, nebūs tik skaidra forma. Nu, ir augsts ļoti. Augsts? Nepaliek siltāks vēl? Nu, nē. Kad paliek siltāks, tas nozīmē, ka sāk cietēt. Mākslas piknikā jau ierasts no cepļa izņemt vēl siltus keramikas traukus, taču šoreiz tas notika Rēzeknes teātra Joriks izrādes malas laikā. Mēs pirms tam tikāmies ar režisoru un izrunājām katru savu lomu. Un tas bija ļoti interesanti, pat kaut kas... Man pat kaut kas bija, nu, tā kā kāda informācija no jauna nedaudz, jā. Kad pirmo reizi ceplītiņēma, man krustēlam bija kāzas, un tad es nopirku siltu un uzdāvināju viņām kāzās, lai viņiem laba dzīvošana. Tagad droši vien ar kāda dāvaniņa būs. Pasākumu kā vietu, kur pārbaudīt vai eksperiments izdevies, izmanto arī jaunu ideju meklētāji. Piemēram, dizaina priekšmetu veidošanā no māla un betona. Tas nesaprotams mistrojums dažkārt, un tāpēc tas ir tāds totāls kosmos. Un es vienkārši skatos, kā cilvēki reaģē, un baigi interesants tas atsauksmes, un es sapratu, ka tas ir jāturpina. Tikmēr uz skatuves kāpa gan mākslinieki no Latgales un Latvijas, gan arī mūziķi, kas ceļamērojuši no Portugāles. Mēs izmantojām Turcijas, Grieķijas, Balkānu reģiona tradicionālās mūzikas ritmus, stilus, kompozīcijas un pārveidojām tos modernākam skanējumam. Tā ir etnomūzika, jo izmantojam tādus instrumentus kā portugāļu, ratu liru, violi, perkusijas. Festivālu noslēdza grupa Very Cool People ar dziedātāju Paulu Saju, Dinija Jemiļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.